Kāds ir bērns, kas iet bērnu dārzā? Smaidīgie, priecīgi ļoti, ar smukām sandalēm, skaisti. Iedvesmas, pateicības un sirsnības vakars, kas godināja skolotājus, kuri ar degsmi veido mūsu nākotni. Aizvadīta Siguldas novada gada balvas izglītībā svinīgā ceremonija. Šogad saņemti 266 pieteikumi, bet 25 izcilākie pretendenti 15 nominācijās pārstāvēja gandrīz visas novada izglītības iestādes, apliecinot, Siguldas novadā pedagoģija ir gan profesija, gan misija. Krišāņa barona dzimšanas dienas vakarā gribās teikt tautas dziesmas vārdiem. Zinu, tēva sētu, nevajag rādītāji. Tā bija mana tēva sēta, kur aizrautīgākie, zinošākie un sirsnīgākie skolotāji šeit, Siguldas novadā. Gada balvas skolotājiem notiek jau sen atpakaļ, arī tad, kad es mācījos vēl skolā. Atceros, ka es kā skolēns devos uz šīm balvām un sniedzu savam skolotājiem. Aiztur elpu un ieklausies vējā, kas tur pieloga tev pieklauvējis. Šogad gada balvas izglītībā pasniegšanas ceremonija noritēja īpašā siltuma un iedvesmas pilnā noskaņā, ko radīja pasākuma režisora un Siguldas koncertzāles Baltais flīģelis vadītāja Kristapa Kiršteina muzikālais sniegums, pianista un koncertmeistara Zigurda Tursa pavadījumā. Tas ir kā tāds ceļš, pie kura kamēr tu nonāc līdz tā ideja un koncepcijai. Man liekas, tādā mūsdienu apstākļos, un arī runājot par Siguldas novadu, ka ļoti būtiski runāt par pašu to cilvēku, par pašu to pedagogu, jo viņš jau ir tas, kurš patiesībā ar to savu vienu soli, ar vienu savu pateiktu vārdu, ar savu rīcību, principā var izmainīt kāda dzīvi uz visu mūžu. Atbilstoši Siguldas radošajam garam, arī skatuviskais noformējums bija novadnieces mākslinieces Kristīnas Kliginas darbs. Taču skolotāja būtība šī gada ceremonijā atklājās arī simboliskajā motīvā – acu skatienos, kas caurvīja pasākuma noskaņu un vizuālo tēlu. Katrs skatiens silts, iedrošinošs vai iedvesmojošs. Tas acu vadmotīvs bija tā galvenā ideja, lai ieskatīsimies tie mūsu izcilībām acīs, palūkosimies, kas viņi ir, ko viņi jūt, ko viņi domā. Acu skatiens, kas iedrošina doties dabā, iemācīties sadzirdēt klusumu, sajust komandas spēku, sajust lepnumu par savu zemi. Jebkurš novērtējums ir forši, kad ir tāds novērtējums. Tā kā noteikti. Par iedvesmu runājot, tie ir gan vadītāji, gan paši jaunieši. Jo par cik ļoti daudz sanāk visādi pasākumi, pavisam nesen, piemēram, mēs atbraucam no nometnes. Tā ir atkal cita atmosfēra, tur ir šī draudzīgā vide. Un ja tu redzi, ka teiksim, tie paši jaunieši paši ņem arī tās daudzas teiksim, zināšanas un vispārējo to programmu, tu redzi, ka viņiem tas reāli vajadzīgs. Un tad tas arī dod kaut kādu iedvesmu un motivāciju tālāk darboties. Siguldas pilsētas vidusskolas direktoras vietniece audzināšanas jomā latviešu valodas un literatūras pedagoģe Vineta Šķestere Buka savā pateicībā atzina, ja darbs ir sirdslieta, tad tas nav darbs. Tas ir piedzīvojums. Viņa saņēma nomināciju gada nozīmīgākais Siguldas novada izglītības nozares popularizētājs. Tā kā es organizēju pasākumus, tad visbiežāk es esmu maliņā, tā, kas kaut ko bīda, sabīda, sarunā, nokārto, visus glābi. Bet šoreiz tā kā tie prožektori ir uz mani, un tas tomēr mulsina. Jāteic, ka pasākums bija patiesi sirsnīgs. Katrs skolotājs un kolektīvs atklājās citādāks, ar unikālu radošumu un sirds patiesumu iedvesmojot un iepriecinot visus klātesošos. Mēs teicu, pagaidiet, paldies visi. Paldies vīrs, paldies man 3 bērni, paldies 9 mazbērni. Paldies bērni, bērndārzā, paldies bērnu vecākiem par atbalstu. Par visu to, ko mums dod un atbalstu. Par visu, ko viņi dod. Savukārt Siguldas mākslas skolas Baltais flīģelis kora diriģente un vokālā pedagoģe Solveiga Vītoliņa, saņemot gada balvu profesionālās ievirzes interešu un neformālajā izglītībā, dalās savās pārdomās par pedagoga ikdienu un apbalvojuma nozīmi. Man ir jāsaka tā, ka man ir ļoti, ļoti paveicies, jo tik fantastiski bērni un tik muzikāli bērni un radoši un gatavi nākt līdzi jebkurai lietai, ko mēs sadomājam kopā darīt.
un darīt daudz vairāk nekā prasa vienkārši parasta mācību stunda, tas ir ārkārtīgs gandarījums. Biedrības cerību spārni logopēda Līga Roze Dumbraite spilgti atspoguļo Siguldas novada neatlaidīgo un neizsīkstošo enerģijas garu un ir iedvesmas avots arī citiem. Viņa tikko burtiski atskrējusi no studijām Latvijas Universitātē, lai jauniegūtās zināšanas liktu lietā savā darbā. Es darbojos ar bērniem, kuriem ir dažādi attīstības traucējumi, gan smagāki, gan vieglāki, un līdz ar to tas darbs ir dažkārt nav plānojams, ka mēs plānojam vienu, bet visa nodarbība apgriežās pavisam savādāk. Svinīgās ceremonijas laikā tapis Siguldas novada izglītības ceļš milzīgā Kristīnas Kligenes gleznojumā, kas simboliski atspoguļo pedagogu darbu un novada izglītības sasniegumus. Daļa no šī mākslas darba tiks nodota Siguldas novada izcilākajiem izglītības jomas pārstāvjiem.